Labrīt, ir pulkstens. Pulkstens ir 3, un mēs dodamies uz Kolombo šodien. Ak, Dievs, es tik slikti gulēju. Dienas rituāli ir sasmērēties ar sauļošanās krēmu. Iet dušā, sasmērēties sauļošanās krēmu un izdzīvot. Jā, mums Kolombo vajag pagarināt vīzas. Mēs to izdarīsim jau tripu sākumā, lai mēs varam vienkārši čilot. Lai mums nav jāuztraucās par tādu lietu pēdējā brīdī. Un kāpēc mēs ceļamies tik agri? Jo viņi dīvaini strādā. Līdz 12. mums jāpaspēj tur ir ierasties. Jā. Ja nē, viņi vienkārši tā kā nepieņems nevienu. Jā, mums nebūs mēs karsts brauciens, jo mēs braucam 3 naktī. Nē, mēs nebraucam 3 naktī. Mums vilciens ir 5, cikos? 5? 5, 15, bet mēs, protams, kā jau latvieši, laicīgi pieceļamies un aiziesim uz turien stundu ātrāk? Nē, 40 minūtes ātrāk. Jo mēs nezinām, kā tur ir ar tiem vietējiem. Viņi traki ir vai nē uz to vilcienu. Ņemsim līdzā, jūs visu šodien visur mūsu piedzīvojumā uz Kolombo pēc vīzām. Doktora Āņa Balīt. Ir baigi grūti kaut ko sadziedēt, jūs saskrāpjāt. Surfing. Vakardien meitenes devās izlūkot, kur ir stacija, kamēr es montēju video pirmo. Tad, mēs ejam uz staciju. Es ceru, ka man nepaliks slikti, un es ceru, ka man nesāksies panikas lēkmē, un es ceru, ka man viens nebāzīs sejā savu seju. Nebūs tā pīdāk. Ok. Nu, vienmēr tā kā pārvietošanās transportā man uzdzen stresu. Es nezinu, kāpēc. Tāpēc jau braukā riteni vienmēr. Tāpēc es vienmēr izvēlos velosipēdu, jā. Un kājas. That's where I stay. Klasē ir, kur pieturēties. Un ventilātori. Un šeit ir ventilātori. Trešā klasē ir vienkārši tā kā basic. Krēsli tikai un viss. Viņi ir tīks aplēsti tie krēsli. Flashback. Un es ceru, ka man viens nebāzīs sejā savu seju. Nebūs tā pīdāk. Ok. End of flashback. Šausmīgs smaka, ļoti nē.
Esmu šokā visu laiku. Mēs ienācām vienkārši hotelī paēst. 5 zvaigžņu viesnīca. Mēs tagad nezinām, cik tas viss maksā. Mēs vienkārši ienācām, uzteica sēdieties un ēdiet. Viņi vienkārši saka, ne? Man te ir vegan opcijas dažādas. Viņām, protams, tur nav vegan opcija. Es iedomājos, kā ir reāli dzīvojot šeit, kā vietējiem. Kā jūtas sievietes šeit, man interesanti. Ja es kā sieviete jūtos apdraudēta. Moments later. Paldies Nadīnai par Pick Me aplikācijas ieteikumiem. Vai vēl sagaidīsim no sākuma. Jo tur rādās reāli 3 reizes lētāk cenu, nekā viņi mūs tam cenšās ieskaidrot. Mēs tikko paēdām šitajā vietiņā. Mēs gaidām Hemanta. Hemanta! Hemanta izskatās šitā. Viņš būs mūsu tuk-tuk drivers. Ej, kurī! Ej! Hai! Dessert, I'm jumping on this elder sweet and sipping on this scissor. Bulls scared the floor, there's some bulls they want it, want it. Some bulls they joan it, joan it. But I messed up a bonnet. We'll put the mafia sick. And we ain't got that police. If we don't get how we go. Mēs tikko izkāpām no tuk-tuka. Samaksājām reāli 470 rūpijas. Mēs ietaupījām 700 rūpijas, tā kā Pick Me ir ļoti laba aplikācija. Mēs tagad dosimies patusēt pāris stundas imigrācijas dienestā, šeit filmēt nedrīkst. Un tad nu tiksimies pēc miljonu stundām. One eternity later. Yeah. Ok, mēs pagarinājām vīzas, tas bija ļoti ātri. Mēs samaksājām tikai $10 un kaut kādu eiro par 3 bildītēm vai 4. Tas bildītes rēcīgas. Say hi to my followers. Hey, hi guys. So this is Vasim. He's our friend. He's helping us. Explore Colombo. Yeah. Have a good day. Yeah. He has a nice Instagram page. Yeah. Mindful.travels. Mindful.travels, you guys should check it out. Mēs tagad dosimies pastaigāties pa vietējo rajonu, kaut kur, nezinu kur, un tad vēlāk vakarā 6-7 mums jābrauc atpakaļ ar autobusu. Jā. Kā visi normāli turisti parasti izmaiņina vietējos ēdienus, un tad esmu es. Jā. Frikārtuberi. Mēs esam Gucci vietā. This is Gucci. Yeah.
a little longer than a few minutes later. Un tu, Džuljeta! Šrilankas Džuljeta! Mēs esam galē un mēs gaidām autobusu uz Velegavu. Mēs tagad brauksim ar party busu. Are you ready? I'm so ready. Pusnes ir 11 kaut kur, jā? Ir 11 apmēram, ne? Jā. Mēs vienkārši cerēsim uz to, ka autobus nav pilns un... Cerību mēs. Ka mums būs kur apsēsties. 12 seconds later. Mēs atkal esam autobusā un mēs braucam. Un es sēžu pie durvīm un es izskatīšu ārā, man liekas. Vai arī nē. Tātad, mums izlādējās. Oh! So this is how we make friends. Un tātad mēs esam atpakaļ hostelī un viss ir safe un mēs iepazināmies ar Kevinu. Jā, it's your name? Yeah. This is Kevin. He's from Germany? Germany, yes. Of course. Here's a lot of Germans. Trips bija diezgan crazy un mums ir tik patika. Anmarijai patika braukt ar autobusu pēdējo. Fantastiski. Jā. Un jā, ja tev patika šāds video, atstāj komentāru. Uzdod jautājumus. Donate money down here. Un tu jau tiekās nākotnē. Nu, mēs jau esam nākotnē, tā kā tiekās citā nākotnē. Čau. Čau. Bye.